pat vistrakākajā situācijā ir izeja. Un ja šķiet, ka aizslēgtas visas durvis, vēl taču paliek loks. Dzīvē man bija laiks, kad labāk gribējās nomirt, nevis dzīvot. Par savām jaunības kļūdām ir jāmaksā, bet tās vēl nav beigas. Dievs man atvēra logu un dāvāja jaunus spārnus, lai mācos atkal lidot. Viss ir iespējams, tikai tici, ceri un mīli. Dievs ir ar tevi arī tad, kad tu to nejūti. Es to zinu droši. Laura. Šādi vārdi ir uz grāmatas pēdējā vāka. Lasīsim 14. fragmentu no Lauras Niedres dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapnī. Divtūkstošā gada 2. maijs. Sveiks, mazais Špicbuk! Nu, gan tev raksturiņš lien ārā. Nezinu, ko ar tevi darīt. Niķi, kliekšana, sišana. Un tādā nepacietībā, ja tev kaut kas neiznāk, tā kā tu esi ieplānojusi, tad tu palaid tādu čīkstienu, ka ausis jātais ciet. Šodien tu gribēji laikam lelli ietīt segā, un tā sāki ārdīties, ka tev neizdevās. Es tev palīdzēju satīt lelli, bet drīz jau tā atkal bija ārā, un tu brēci no jauna. Tad dusmās sviedi lelli pret grīdu. Ar to vien tev nepietika. Tu viņu cēli augšā un sviedi atkal ar tādu niknumu, ka grīda vien grabēja. Nezināju, kā pareizi rīkoties. Tu siti arī man. Varbūt vajadzēja novērst tavu uzmanību uz kaut ko citu, bet es ļāvu tev iztrakoties, izdusmoties. Jo tavs nē gandrīz vienmēr arī paliek nē. Tev ir kolosāla atmiņa. Un ja izdodas tavu uzmanību novērst no kāda nedarba pastrādāšanas, tad tu pēc brīža vienalga atceries, ko biji ieplānojusi. Kaut arī tu mēs dažreiz šādi ārdīties, tad ir arī gadījumi, ka tu pacietīgi veic to, ko esi nodomājusi. Šodien tu atnesi no veikala veselu kilogramu ābolu, kā pārdevēja ielika tev rociņā, tā tu vairs vaļā nelaidi. Gāji pa ielu kā lielā, nedaudz zaudādama līdzsvaru pie sīkiem kukurznīšiem. Tev nebija ērti nest, jo maisiņš bija parasts bez osiņām. Āboli sāka ripot ārā. Es piedāvājos panest, bet tu neļāvi. Tā arī stiepi, mainīdama pozu, gan šā, gan tā. Tāpat tu šodien pirmo reizi cītīgi mizoji kartupeļus. Paņēmi nāzi kartupeli. Apsēdies uz taburetes pie izlietnes, kur es parasti sēžu, un pieprasīju, lai tev priekšā noliek miskasti. Atrunāt man tevi neizdevās, un tā kartupelim sākās grūti laiki. Tas tika durts, urbināts un bakstīts. Brīžam iedzini nazi tā, ka pati vairs nevarēja izvilkt. Pa kādam mazam mizes gabaliņam tev tomēr izdevās norubināt, un tu ar prieku un lepnumu to smeti miskastē. Kad ar nazi palika par grūtu, tu noliki to sev blakām un mēģināji kartupeli skrubināt ar pirkstiem. Es teicu, ka mums šodien kartupeļi nebūs vajadzīgi, bet tu biji ieplānojusi citādāk. Man nekas cits neatlika, kā tikai vērīgi sekot naža zibēšanai un laikus paspēt pabrīdināt par briesmām. Tu ļoti cītīgi proti skalināt arī mazās biksītes. Tu to dari katru vakaru tā, ka visi muguras muskuļi kust. Nesen, kad man bija veļas diena, ielēju arī tev bļodā ūdeni, iemetu tavas zeķītes un iedevu ziepes. Tā, kamēr es ar rokām izberžu visu, kas bija vannā, tu ņēmies ziepēdama un ņurcīdama savas zeķītes vislielākajā cītībā. Lai tevi dabūt ārā no smilškastes, ir jāizgudro visādi brīnumi, bet ja neizdodas, tad vienkārši jāņem upā un jānes mājās.
jo labprāt smiltiņas atstātu, tu neesi ar mieru. Ko tu tur tik ilgi vari darīt? Krāmē smiltis trauciņā, ber ārā, atkal iekšā, atkal ārā, un tev neapnīk. Pareizei tu uzrāpies slidkalniņā un brauc lejā. Visi brīnās, ka tāds knausis pats raušas augšā un guļus laiž lejā. Tev patīk arī kāpelēt pa vingrojumām sienām. Tu mēdz pakāpties un atlaist kājas vaļā, paliekot tikai rokās. Ak, tu mazā pusotrgadīgā stipriniece! Zini, Elžuk, nu jau kādu laiku es tev stāstu bībeles stāstus no plānās bērnu bībelītes. Vērojam attēlus un runājamies. Tev vislabāk patīk attēls ar Goliātu. Tad tu saki bam un sit sev papieri. Vēl tev patīk ēdenes dārs ar zvēriem un attēli, kur Jēzus palīdz slimajiem. Nekad tu garām neaišķir arī attēlu, kur Jēzus piesists krustā. Tu saki ķāp un kustiņš. Arī mājās uz krustu pie sienas tu bieži paskaties un saki Jēzus augtā, ķāp, kustiņš. Tad, kad stāstīju tev par Jēzus sāpēm, teicu, ka viņam sāp ne tikai rociņas, kājiņas, galva un vēders, bet arī sirsniņa. Tā tu pirmo reizi uzzināji, ka tev iekšā kaut kas pukst, jo mēs ar rociņu klausījāmies. Tev ļoti iepatikās, tu gribēji vēl un vēl. Pirmajā jūnijā savā gada un 9 mēnešu jubilejā tu iesoļo skaisti noklāta ar pumpām no pieres līdz papēžiem. Tev pielipus kaut kāda neparasta sērga, ko mūsu ārste nespēja pat nosaukt vārdā. Sapirko zāles par 11 latiem. Cerams, ka palīdzēs. Tu kasies tik drausmīgi, ka žēl skatīties. Brīžiem uznāk tādas lēkmes, ka nezini, kur likties. Man pat vienu brīdi šķita, ka tev bite ielidojas matos, jo tu tā jocīgi lēkāji purinājies un raustījies. Viss trakākais ir naktīs. Vienu nakti tu pat raudāji 2,5 stundas no vietas. Tētis gan laikam neko nedzirdēja, jo saldi gulēja turpat blakus. Vispirms es tevi mierināju un aijāju, pēc tam bāru un ļāvu brēkt. Pēc tam atkal mierināju un šūpoju, līdz beidzot tu iesnaudies. Ieliku tevi gultiņā, miers. Galīgi nogurusi klusiņām aizlavījos līdz toaletei. Nācu atpakaļ, tu jau atkal stāvi. Tas man bija par daudz. Pārbaudījumi jau nevarētu būt pāri mūsu spēkiem, jo Dievs to ir apsolījis. Taču es neizturēju. Es sāku bezspēkā raudāt. Es raudāju un raudāju. Un teicu Dievam, ka man tas ir par daudz. Nevarēju tev dot arī pierasto mierinājumu krūti. 21. maija rītā pabaroju tevi pēdējo reizi un izlēmu, pietiek. Tik liels bērns moka mammu ar zīšanu. Kad pēc 2 stundām tu prasīji atkal, es teicu, ka pieniņš saskābis. Tu, protams, neticēji. Es jau šādam gadījumam biju sagatavojusi samērā stipru citronskābi šķīdumi. Aizskrēju, apsmērēju krūšu galus, tad vēlreiz tevi brīdināju, ka pieniņš saskābis, bet tev tik ļoti gribējās. Šito vajadzēja redzēt. Tavu nabaga sašķobīto ģīmīti. Un to, kā tu purinājies un raustījies. Izraustījusies, tu viltīgi pasmīnēji un teici, otru. Tev bija cerība, ka otrs nebūs saskābis,
un atkal tu iegrābies. Nabaga bērns, vēl daudzas, daudzas reizes pēc šā rīta tu prasīji pupu. Es tev arī biju gatava dot, piepriekš tikai atgādinot, ka pieniņš saskābis. Un tu, atcerēdamās tā rīta mācību, nemēģināji zīst vairs nereizi. Tikai pieglaudies krūtī, pabučoji, paglaudīji, pagulēji. Vēl joprojām tev patīk pagulēt uz krūtīm, kad jūties slikti. Bet vēl jau nekas nav beidzies. Pieniņš vienā dienā nevar apstāties plūst. Kad visu svētdienu nebiju tevi zīdījusi, naktī pamodos no drausmīgas sajūtas. Krūtis bija divi tik lielas un tik sāpīgas, ka nezināju, kur likties. Mēģināju noslaukt, bet aiz sāpēm nespēju pat pieskarties. Sēdēju nakts melnumā un ļoti, ļoti ilgojos, lai tu pamostos. Par laimi man ilgi nebija jāgaida. Pačirināju tevi un ļāvu nozīst kādu daļu piena, cerot, ka tu pa miegam nepiefiksēsi, ka esi zīdusi. Nākamā diena bija visgrūtākā. Ik pa brītiņam vajadzēja kādu lāsi atslaukt, taču tas neko daudz nelīdzēja. Gandrīz nenocietos un gribēju tevi pazīdīt pirms dienas miedziņa. Taču tad tu saprastu, ka pieniņš nav saskābis. Un es cietos. Man bija tik grūti, ka brīžiem pat trūka elpas. Ārkārtīgi gaidīju nakts vidu. Tas bija arī pēdējais grūtākais mirklis. Tu vēl nedaudz nozīdi man pieniņu pa miegam, un turpmāk es varēju dzīvot kā normāls cilvēks. Reizi divās trijās naktīs vēl devu tev pazīst, lai atslogotu sevi. Tu laikam tiešām nezini, ka esi naktī zīdusi, jo pa dienu tu vairs neprasi. Cik labi, lai gan nedaudz arī skumīgi. Kopš tev nedodu krūti, tu esi sākusi nenormāli daudz ēst. Man pat brīžiem bail paliek. Nu kā var pēkšņi tik daudz ēst? Un visu pēc kārtas, bez šķirošanas. Reizēm liekas, ka tu aiz bada nomirsi, cik ļoti tev pēkšņi sagribas ēst. Parasti bērns raud, ja viņam nedod konfekti, bet tu man raudādama prasi putru un zupu. Vispār man šķiet, ka zupas tev ir mīļākais ēdiens. Tu labprāt ēst zupas trīs reizes dienā. Maura atkal jūtas dīvaini. Šorīt viņa kā parasti aizgāja uz rīta skrējienu, taču nespēja paskriet. Tāds nogurums, ka gandrīz rāpus jālien pa stadionu. Laura devās uz mājām un vismaz centās veikt dažus rīta vingrojumus, taču sajuta savādas velkošas sāpes vēderā. Tā arī vingrošana bija jāpārtrauc. Nu, Laurai no prāta neiziet šī dīvainā velkošā sajūta. Meitenei rodas priecīga nojausma. Un atzimst neparastais acu starojums. Tas gan būtu lieliski, vēl viens mazulis. Laura nepažēlo pāris latu un aizsteidzas uz aptieku pēc testa. Tik ļoti ātrā gribas zināt, ka viņa nespēs gaidīt pat nevienu dienu. Ir! Lauras sirds gavilē, un viņa griežas mežonīgi straujā dejā ar savu mazo elžuku uz rokas. Kad deja norimst, Laura ieceļ meitu cigultā un kā vislielāko, brīnišķīgāko noslēpumu pačukst viņai neparastos jaunumus. Vai zini, tev būs māsiņa. Tagad viņa ir šeit, manā puncī. Ļoti, ļoti maziņa, tikai klusu. Pagaidām tas būs mūsu noslēpums. No šī brīža mazais elžuks bieži pieskrien pie mammītes. Noglāsta viņai puncīti un čukstas saka, māsiņa vēderā. Ar vislielāko mīļumu
un noslēpumainību. Laura pasaka Gatim par savām aizdomām, bet prieka vietā dzird vārdus, kurus nekad nebija gaidījusi no ticīgā vīra. Mēs nevaram atļauties vēl vienu bērnu. Ar naudām ir ļoti grūti. Un mums taču divi jau ir. Tev vajadzēs taisīt abortu, ja izrādīsies, ka tā ir patiesība. Laurai tumšs nogriežas gar acīm. Meitenē paliek tik slikti, tik smagi, tik sāpīgi, ka viņa kādu brīdi nespēja pat atbildēt. Atguvusi elpu, Laura nosaka: Gati, abortu es netaisīšu nekad. Tas ir grēks. Kā tu vari vēlēties nogalināt savu bērnu? Tas jau vēl nav bērns, tas tikai tāds embrijs, nevērīgi izmet vīrs. Bet Dievs viņu radīs ar kaut kādu īpašu mērķi un saskaitīs jau visas viņa dienas. Lauras acis ir lūdzošas mīlestības pilnas. Ei, nu dari, kas zini. Vēl jau nemaz nav teikts, ka viņš ir. Laura zina, ka viņš ir. To meitene zina ar katru savu dzīvības šūnu, un viņa zina arī to, ka nekad netaisīs abortu. Nekad. Vai slims, vai vesels, vai gribēts, vai negribēts, bet katrs bērniņš ir Dieva dāvana, un viss ir Dieva mīļajās rokās. Laura paņem jaunu kladi, un uz tās vāka uzlīmē visbrīnišķīgākās zīdaiņa pēdiņas zilā sedziņā, izgrieztas no mana mazā. Tad viņa atver pirmo lapu un raksta. Kā tauriņš maigiem spārniņiem sit viegli, viegli, viegli. Tā man zem sirds tur dziļumā sit bērniņš liegi, liegi. Tuk, tuk, lai mani sajuti. Tuk, tuk, lai mani dzirdi. Tad noglāsti un nopaijā un iepriecē man sirdi. Es maza, maza sirsniņa, bet jūtu, ko tu domā. Es jūtu, ka tu priecājies un ka tu sliktā omā. Šeit, šajā tumšā pasaulē, tu vienīgā man esi. Tu, mana mīļā mammīte, kas man gaismai nesi. Arvien biežāk Laura apsver Gata neseno piedāvājumu aizbraukt vīram līdzi uz Vāciju. Varētu jau izbraukāties. Meitiņa paaugusies, un tulīt būs otrs mazulis. Tad jau atkal nekur netiks. Tikai kam visdrošāk atstāt Elīzu? Vīra māte var būt pārāk veca, lai izskrēdītu līdzi tik uztīgam nepilnus divus gadus vecam mazulim. Bet pašas tētis strādā. Un mamma pārāk bieži ilgstoši plosto. Tad kam drošāk? Alkoholiķē vai vecam tantukam? Šoreiz Laura vairāk uzticas Gata mammai. Meitene zina, ka vecā omīte darīs visu pēc labākās sirdsapziņas. Un gan jau pa nedēļu nekas traks nenotiks. Tā nu Laura ir izlēmusi. Meitene brauks vīram līdzi uz Vāciju un Holandi, kur viņam jāiegādājas jauna mašīna. Saldās mīļās atvadu bučas un mašīna aizripo. Laura jūtas tik dīvaini,
it kā gabals no viņas sirds būtu izrauts un atstāts mājās. Tik dīvaini, tik tukši, kad nav blakus mazās mukses, ko paņurcīt. Un nav arī neviena, kas sapņaini pieglaustos pie mammītas siltā punča un klusi mīļi čukstētu māsiņa vēderā. Lauras līdzpaņemtie ēdienu krājumi sen jau beigušies, bet Gatis tikai brauc un brauc. Viņš ir pieradis veselu dienu nēst, bet pēc tam pierīties par nedēļu uz priekšu. Laura tā nevar, it sevišķi tagad, kad gaida mazulīti. Viņai paliek slikti no šausmīgās izsalkuma sajūtas un sāk griezties galva. Visa pasaule joņo ap viņu nesaprotamā jūklī, bet Gatis saka, ka nauda jātaupa. Vēl jau nevarot zināt, vai jaunajai mašīnai pietikšot. Tomēr pēc kāda laika Gatis piestāja pie veikala, laikam pašam sagribējies ēst. Laura paliek mašīnā, bet Gatis ieiet veikalā. Pēc ilgāka laika vīrs parādās ar baigām paunām, laikam visu veikalu izpircis. Laura nesaprot šādu naudas taupīšanu. Ciesties līdz dībonim, bet pēc tam piesties līdz ūkai. Laura apēda vienu vistas stilbiņu un saldējumu, un viņa jūtas pēdusi. Pārējo varētu atstāt vēlākam laikam, bet Gatis ēd un ēd, ēd un ēd. Pāri nepaliek nekas. Priekšā atkal bada ceļš. Viņi ir galā. Gatis paliek mašīnu tirgū uz visu dienu, bet Laura dodas pētīt pilsētu. Meitenei patīk staigāt pa svešām vietām, ļoti, ļoti patīk. Tikai kabatā ne graša un maizes ne kumosiņa. Laura iet un iet un iet un brīnās un cītīgi ievēro ielas, lai atrastu atpakaļ ceļu. Viena stunda. Divas stundas, trīs. No lielās staigāšanas sāk vilkt vēderu, un no bada šķiet, ka varētu sākt pat ubagot. Laura staigā gar veikaliem, un par to tikai domā, kā tas būtu, ja palūktu kādam pāris monētu vislētākajai bulciņai. Tomēr meitene to neizdara. Viņa apsēžas parkā uz soliņa, un pūtina nogurušās kājas. Laika vēl tik daudz, bet arī atpakaļceļš vēl tik tāls. Gatis ir mašīnu nopircis, ne tādu, kādu bija meklējis, bet pat daudz labāku. Viņš ir ļoti priecīgs, un iesākas māju ceļš. Laura nespēja vien sagaidīt, kad viņa varēs apskaut savu mazo meitiņu. Atpakaļceļā Gatis vēl piestāja pie vairākiem lielveikaliem. Būtu jauki, ja mēs kaut ko nopirktu Jānim, bilst Laura. Viņam taču tūlīt būs dzimšanas diena. Es zinu, pēc kā viņš ilgojas, viņš man pačukstēja. Šoreiz nesanāks, saka Gatis. Gan jau iztiks. Lauras sirdī ieplūst smagums par Jāņa nepiepildītajām ilgām. Un par pašas mazajām iespējām kaut ko piepildīt. Un par tēva neieinteresētību, skumš smagums. Viņu kopdzīves laikā Laura nav redzējusi, ka Gatis Jancim kaut ko dāvinātu. Pat tā kārtīgi aprunājies viņš ar savu dēlu nav. Skumji. Laura aiz gara laika sāk sapņot par savu jauno darbu. Pirms aizbraukšanas meitene bija sameklējusi sev audzinātājs vietu tuvējā bērndārzā. Vismaz nedaudz paspējis pastrādāt pirms mazuļa piedzimšanas. Tā apnicis sēdēt mājās. Laura aizsapņojas tik ļoti, ka acu priekšā viņa jau redz Ziemassvētku iestudējumu. Atliek tikai pierakstīt redzējumu, lai pēc tam, pirms svētkiem, nebūtu jālauz galva. Tā meitene tver papīru un
nelīdzeniem ķeburēniem burtiem raksta par eņģeļiem un Ziemassvētku brīnumu. Rakstot, laiks skrien kā ar vēja spārniem, un mašīna jau tuvojas Latvijas robežai. Ir agars, agars rīts. Nogurusi, izsalkusi un ārkārtīgi noilgojusies pēc savas mazulas, Laura kāpj uz otro stāvu. Gatis uzreiz aizbrauc kaut kādās darīšanās, pat iekšā neienākdams. Bet Laura trīcošu roku vēr savas istabas durvis. Vai viss būs kārtībā? Vai tiešām viss būs kārtībā? Elžuks vēl saldi guļ. Mazs, mīļš, silts radījumiņš, visdārgākais cilvēciņš pasaulē. Tikpat saldi guļ arī Omīte un Jančuks. Izskatās, ka viss pat tiešām ir kārtībā. Laura nespēja vien sagaidīt, kad meitiņa modīsies. Viņa tik karsti ilgojas apskaut un samīļot šo brīnišķīgo cilvēciņu, ka gandrīz nespēja rast mieru. Un beidzot viņa mostas, šī mīļā mazula. Taču viņa aizstipina pie Omītes. Gaidīto spiedzošo gaviļu un apskāviena vietā Elīze stāv istaba stūrī un nesaprotami lūr uz mammu. Tēlo, ka nepazīst. Izspēlē lielo aizvainojumu, kāds viņai radies, kad mamma uzdrošinājusies aizbraukt. Stāv un lūr un klāt nenāk. Lauras sirds vai plīst. Viņas mīlestībā izplastās rokas paliek tukšas, tik tukšas, bez mīļās meitiņas ciešā apskāviena. Laura iet uz virtuvi vārīt ierasto putru. Elīza seko un vēro. Viņas apspriež putras vārīšanu un maz pa mazām meitiņa iesilst. Varbūt viņa atsauc atmiņā tos daudzos mīļos brīžus, kad kopā strādāja virtuvē. Nu jau viņas darbojas kopīgi, un drīz vien aizvainojuma kalnas sadrūp. Četras izplastas rokas neatturami tiecas viena pēc otras, un šajā agrajā rīta stundā virtuvē karsti samīļojas divi laimīgākie cilvēki pasaulē – māte un bērns. Nekādu kalnu. Nekādu jūru, nekādu varu nešķiram. Tas bija 14. Fragments no Lauras Niedras dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapnī.